Re, viss ēters ir te! Lietā par Lielgabalu sādzību Jēkabpilī ir pabeigta izmeklēšana un noskaidrots aizdomās turamais. Zemnieks un uzņēmējs Gundars Kalve, kurš atzīst savas darbības. Lieta nodota prokuratūrai kriminālvajāšanas sākšanai, taču pašu Lielgabalu policijai nav izdevies atrast. No šī pieminekļa pamatnes, zem kuras esot apglabāti trīs sarkanās armijas karavīri, pirms nepilna gada tika nozagta piemiņas zīme Lielgabals. Tagad policija ir beigusi izmeklēšanu un lietu nodevusi prokuratūrai krimināla vajāšanas uzsākšanai. Ir noskaidrota iespējamā vainīgā persona. 1970. Gadā dzimis vīrietis, kuram ir piemērots aizdomās turamā status. Krimināla procesa ietvaros veicot izmeklēšanu, aizdomās turamā persona bija atzinusi savu vainu. Aģentūra Leta ziņo, ka prokuratūra par Lielgabala nesankcionētu demontāžu cēlusi apsūdzību zemniekam un uzņēmējam, kādreizējam Krustpilsnovada vadītājam Gundaram Kalvem. Sazināties ar viņu Vidusdaugavas televīzijai šodien neizdevās, bet pagājušā gada intervijā Gundars Kalve uzsvēra, ka Lielgabalu neviens nekad vairs neieraudzīs. Uzskatīsim to, ka tas, ko es saku, ir pamatoti un neapgāžami. Bet vai jūs pats esat iesaistīts vai kāds no jūsu paziņām, draugiem iesaistīts šajā Lielgabala zādzībā? Tajā naktī es gulēju. Komentāru nebūs. Izmeklēšanā noskaidrots, ka pagājušā gada 24. Februāra naktī, izmantojot frontālo iekrāvēju, piemiņas zīme esot aizvesta uz Krustpils novadu un iemesta Daugavā. Tāpat konstatēts, ka demontējot Lielgabalu, sabojāti trīs koki, nodarot pašvaldībai zaudējumus vairāk nekā 200 eiro apmērā. Apsūdzība aizdomās turamajam ir uzrādīta pēc diviem krimināllikuma pantiem – par koku bojāšanu parkā, kur par cietušo atzīta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, kā arī par kapa apgānīšanu, nozogot uz tā novietoto pieminekli, bet attiecībā uz Lielgabalu neviens nav pieteicies par cietušo. Arī pašu Lielgabalu joprojām nav izdevies atrast. Ieguldīts ļoti liels darbs ir no izmeklētāja puses, no policijas veiktā darba. Konkrēti ir pieaicināti bijuši ūdens līdēji, kas šo Lielgabalu arī konkrētajā vietā ir meklējuši, bet, nu, diemžēl, tas ir nav bijis sekmīgs. Vai turpināsies šī Lielgabala vēl meklēšana, to skaidros attiecība prokuratūra lietas gaitā, ja būs nepieciešamība, iespējams arī, kad vēl turpināsies. Lai gan policijā informē, ka Lielgabals ir Daugavā, vietējā sabiedrībā arvien biežāk izskan šaubas vai padomju piemiņas vietas simbols tiešām guļ upes dzelmē. Interesanta tādā meklēšana, ziniet, ka nu, kaut kur un nevar atrast pie mūsu tehnoloģijām. Ja? Saistības ar šo Lielgabalu pašvaldībai kā tādas nav. Vienīgais, ko mēs varam, tas mēs varam izdarīt visas darbības, lai šo monumentu pārvietotu un pārabedīšanu veiktu, brāļu kapos, bet tā kā šāda rīcība ir jāsaskaņo ar visām instancēm, tai skaitā arī ar Krievijas federāciju, tad tagad mums ir iestājies gaidīšanas laiks, kurā brīdī mums šīs organizācijas dos labvēlīgu teiksim, to atbildi. Piemineklis Lielgabals vēsturiskajā Krustpils parkā tika uzstādīts pagājušā gadsimta 40. Gados, pieminot otrā pasaules karā kritušos sarkanās armijas artilērijas komandierus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.